Slavēts Jēzus Kristus, kā vienmēr svarīgs vārds, Dieva vārds mums par ļoti svarīgu lietu, par kuru mēs nevaram aizmirst, kurā mums ir nepieciešama tā lieta, lai mēs varētu augt savā ticībā, mīlestībā un cerībā. Ieklāsāmies. Jēzus, ejot uz Jeruzalemi, paņēma 12 mācekļus, sagrup un ceļā viņiem sacījā, lūk, mēs ejam uz Jeruzalemi. Tur cilvēka dēls tiks nodots augstajiem priesteriem un rakstu zinātājiem. Un tie viņu notiesās uz nāvi un atdod viņu pagāniem izsmiešanai, šausīšanai un sišanai krustā. Bet trešajā dienā viņš augšām celsies. Pirmkārt dzirdām, kā viņi gāja uz Jeruzalemi. Jeruzaleme tā ir īpaša vieta, tā ir pilsēta, kurā Jēzus tika nodots, tika izsmiests, viņu šausēja, kurā gāja krusta ceļu, kurā arī tika piesista pie krusta un nomirā. Katram Jēzus mācekļiem šī vieta ļoti īpaša. Atklāsmes grāmata, svētais Jānis, Jēzus māceklis arī stāsta par Jeruzalemi, par jauno Jeruzalemi. Tā ir tā Jeruzaleme, tā pilsēta, kurā ir debesīs, kurā mūs gaidā. Bet pirms mēs mājosim tajā citā jaunā Jeruzalemē, mums ir jādodas kopā ar Jēzu uz šo zemi, uz šo Jeruzalemi, šī zemes Jeruzalemi. Un kas ir svarīgi, ka šajā ceļā uz šo Jeruzalemi Jēzus paņēma viņu šos mācekļus savru kaut kur atsevišķi, jo ir vajadzīgs laiks, lai būtu kopā ar Jēzu, lai būtu tikai ar Jēzu. Ārpus cilvēkiem, ārpus lielās pilsētās, ārpus trokšņa. Ir vajadzīgs tas laiks, lai Jēzus skaidrotu mums, kas notiks, un skaidrotu mums, kā mums ir jārīkojas. Šis laiks lūkšana ir nepieciešams mūsu garīgajā dzīvē. Nevienmēr visu sapratīsim, ko Jēzus mums saka, nevienmēr sapratīsim viņa gribu, nevienmēr mācēsim saprast un ieklausīties viņa balsi, tā kā to darīja mācekļi, kuri nevarēja saprast, kā tagad Jēzus tiks nodots, vēl kam, augstajiem priesteriem un rakstu zinātājiem. Tiem, kuriem vajadzētu Jēzu taču pieņemt, kuriem vajadzētu saprast Mesija lomu, un tie viņu notiesās uz nāvi, un pagāni izsmies Jēzu, viņš tiks šaustīts, viņam noteikti bija grūti to saprast. Bet Jēzus, redzot, zinot viņu vājas ticības, paņēma viņu savru tālu no citiem cilvēkiem. Šis laiks arī mums ir vajadzīgs. Laiks veltīts lūkšanai. Un neteikšu, ka īpaši šeit tagad gaveņa laikā. Nē, vienmēr. Nevar veidot attiecības ar Jēzu, veidot attiecības ar Dievu, nerunājot ar viņu. Bez tas sarunas, bez tikšanās ar Jēzu, bez tas iespējas klausīties viņa vārdam, mums būs grūti iet tālāk. Šodien
mums Jāņa un Jēkaba māte dzirdēja tādus vārdus: manu biķeri jūs gan dzersiet. Tādāt tas biķeris, protams, tas ir Dieva ciešanu biķeris. Jēzus grib caur to mums pateikt, ka katram Jēzus īstām, Jēzus māceklim gaidā tas ciešanu biķeris, kuru noteikti mēs dzersim. Un lai mēs būtu spējīgi vienmēr teikt: jā, tas, lai notiek tava griba, mums tiešām ir vajadzīgs šis laiks savu kopā ar Jēzu. Kaut kur tālu, no trokšņa, arī varbūt no sevis pašā, lai būtu tikai ar viņu.